Šodienas tēma par to, kā mistiskā pieredze maina pasauli un sabiedrību, bet tā kā mēs pagājušā reizē līdz galvam neizgājām to tēmu cauri, par ko runājām, tad šai reizē vēl mums ir palicis tāds temats, kā kas ir mistiskās pieredzes vietas, ne geogrāfiski, bet kas ir tās telpas, kur mistiskā pieredze ir iespējama. Un atceramies no pagājušās reizes, ka galvenais tāds varbūt secinājums vai tā galvenā tēze bija tāda, ka mistiskā pieredze ir nevis tāda īpašiem cilvēkiem vai caur īpašām darbībām sasniedzama pieredze, nevis kādam ierobežotam cilvēku skaitam rezervēta, bet mistiskā pieredze ir demokrātiska, universāla, tā ir vispār cilvēcisks raksturs, un mistiskā pieredze ir pieredzama arī ārpus institūcijām, ārpus baznīcas kā institūcijas, ārpus teoloģijas kā šīs institūcijas intelektuālais vai analītiskam atzaram. Līdz ar to gribu vēlreiz uzsvērt, ka mistiskā pieredze ir katram cilvēkam pieejama, un tas man liekas samērā izteikti maina varbūt daudzu mūsu tādus priekšstats par to, ko nozīmē šī pieredze. Kur tad cilvēku šo mistiskās vienotības pieredze piedzīvo? Kur viņi piedzīvo šo izvaušanos no esošā, kur viņi piedzīvo šo izjūtu par veselumu un piederību, kam vienotam, viengabavainam, kur kad un kādos apstākļos tad notiek tā ieiešana citā apziņas līmenī, iziešana no sava fragmentētā, atomizētā, kā to sacīja Hanna Arendte, no šī atomizētā es, no šī atomizētā ego, kurā brīdī es sāku redzēt arī sevi nevis kā tikai cilvēku, kurš sastāv no atsevišķām daļām, bet es sevi sāku redzēt kā kaut ko viengabavainu, kurā brīdī es redzu šo pasauli, nevis tikai tādu, kas sastāv no atsevišķiem fragmentiem, bet es sāku manīt to lielo bildi, vai tie ir kādi, vai tās ir kāds geogrāfisks vietas, kur piepieši tas notiek, vai tie ir kādi konkrēti cilvēki, kuriem satiekoties es to piedzīvoju, vai man ir jānokļūst kādās īpašās kopā sanākšanas vietās, piemēram, kaut kādos noteikti veidi dievkalpojumos, vai demonstrācijās, vai kaut kur, kur es to varu piedzīvot, un vai vispār pastāv tādas īpaši atdavāmas mistiskās pieredzes vietas no citām vietām. Klaivs Steiples Lūjis saka, Dievs var manī ienākt gan vasaras dienā zem plaukstoša koka, tikpat labi kā cietumnieka kamerā vai lekcijas vidū. Un mums nav nec tiesību, nec iespēja šīs vietas definēt un ierobežot, jo tās ir, kā saka islam mistiķis Rumī, vietas, kur nav nekādu vietu. Un tomēr mums ir kaut kāda cilvēku līdšanai pieredze, Šī pieredze neko neizslēdz, bet viņa drīzāk māc un līdzdal. Tāpēc, kad mēs mēģinām saprast, kas ir šīs mistiskās pieredzes vietas, mums nav jāizgudro vēl pēc no jauna, jo šie cilvēki, šie kristīgie mistiķi, un ne tikai kristīgie mistiķi, bet mistiķi vispār, viņi ir aprakstījuši daudzas vietas, bet šīs vietas ir pieejamas visiem. Un ja Dievs patiešām ir pieejams visiem, tad šīs mistiskās pieredzes vietas nebūtu neatrodās kādos ekstrēmos piedzīvojumos vai kaut kādās īpaši šauram cilvēku lokam paredzētos rituālos vai sevi šaustīšanā vai lietojot kādas īpašu vielas varbūt. Līdz ar to, ja mēs vēlamies uzsvērt šīs mistiskās pieredzes demokrātisko raksturu, tad mums ir jāmeklē nevis mākslīgi radītas, bet gan Dieva dotas vietas. Un viena no šādām visspilgtākajām vietām, ko cilvēki alvaž par to liecina, un viņi alvaž to uzsveri, dažkārt varbūt konfrontējot šo vietu ar to, kas ir, piemēram, dievnams vai baznīca vai draudz, viena no šādām visspilgtākajām vietām ir daba. Tās mežonīgums, diženums, skaistums, un ir neskaitāmas liecības, kas runā par tā saucamo dabas mistiku.
Arī Jēzus neieteica neko citu, kā norādīja uz dabu, kad viņš kauna runāja par putniem gaisā un vivijām valkā. Gan putni gaisā, gan vivijas valkā dzīvo tīrajā tagadnē. Un Jēzum ir sekojoši daudzi kristīgi mistiķi. Viņi ir meditējuši par dabas parādībām. Piemēram, Bernards no Clairvaux vienreiz runāja par to, ka viņam nav bijuši nekādi citi garīgi skolotāji, kā vien grāmatas un nozulu. Šo te dabas misticismu var, protams, arī apzīmēt kā pagānismu, taču šī savienošanās redzamo radību var vest arī pie dziļi izjūtamas dabas mistiskas pieredzes, kas tālu pārsniedz to, ko mēs saprotam ar pagānismu. Jo pagānisms ir pirms racionālais ieskats par lietām. Pirms racionālais. Kas ir tā kā pirms veselā saprāta. Bet, ja mēs runājam par dabas mistiku un par to, kādā veidā par to runā arī mūsdienu mistiķi, tad mēs noteikti ar to saprotam pārracionālu pasaules izjūtu vai transracionālu, kas ietver racionālo, nevis to noliedz. Piemēram, tādu laikmetīgu piemēru šai neduālajai vienotībai ar redzamo pasauli mēs atrodam pie kāda mūsdienu teologa Leonarda Boffa, un viņš raksta tā. Kādu rītu es izlēmu atkal aiziet uz mežu. Es apķēru vienu koku, noglaudīju citu un pakavējos atkal pie cita, kurš ar savu varbūt 30 metrīgo stumbru svējās gaisā kā tāds enerģijas sablīvējums. Pirmo es sajutu savu pašu elpu. Ieelpu un izelpu ienes mani smalkā saskarsmē ar universālo enerģiju. Tad es centos sajust savu asiņu ritējumu, vai nonāktu saskaņā ar koka asinīm, ar visam cauri plūstošo viņa dzīvības sulu. Tā pamazām es pats kļūpu par koku. Galva tapa par vapotni, mati par vapām, ķermenis par stumbru, rokas par neskaitāmajiem zariem un kājas par zemē grimstošajām saknēm. Es jutu labvēlības pilnu enerģiju, nolaižamies no debesīm un paceļamies no zemes un manu patību piepildamies ar spēku. Piepiši man radās sajūta, ka vairs neesmu es pats. Koks biju es biju koks. Daudzus kristīgus cilvēkus dabas, no mistiska pieredze dabā, no šīs pieredzes piedzīvošanas dabā attur bailes no panteis. Un kristietībai un arī judaismam vienmēr ir bijis ļoti svarīgi distancēties no panteismu, ļoti primitīvi runājot, panteisms ir ieskats par to, ka viss ir Dievs, un nav atšķirības starp radību un Dievu, tāpēc kristietībai vienmēr bija svarīgi novilkt robežu starp radītāju un radību. Protams, ka viens pirms racionālais un tāpat laikā arī pirms kristīgais laikmets un garīgums ir tāds, ka cilvēks tā vietā vai orientētos pēc rakstiem, mācības, tempļa, viņš meklē Dievu dabas parādībās. Tas ir viss notaļ saprotams. Ieskats, kas visu esību identificē ar Dievu. Un protams, ka šāds panteisms bija pretīm stāvošs bibliskajā monoteismā, viena dieva, vienīgā dieva balstītajai ticībai. Šāds panteisms, protams, ir pretīm stāvošs dievam, kura priekšā neviens cits un neviens cits nav un nevar būt kā dievs. Un tāpēc arī gadsimta garumā šī te līnija tika ļoti konsekventi vilkta. Piemēram, Augustīns runāja par to, ka radītās lietas, radība mums ir dotas nevis priekam, bet lietošanai, un ka prieku vajag meklēt nevis radībā, nevis lietās vai cilvēkos, bet tikai Dievā. Un tur, protams, ir ļoti liela taisnība, taču līdztekus arī tam, mēs zinām, ka no šādiem uzskatiem ir cēlies arī nemazums posta.
Jo tie šādi uzskati mums saka, ka daba ir tikai līdzeklis. Daba ir tikai līdzeklis Dieva meklēšanā, tā atspoguļo Dievu, bet nav Dievs. Tas tā ir, par to nav ne mazāko šaubu. Taču šī striktā nošķiršana, radība un Dievs, līdzeklis visam tam, ko viņi izdarīja labu, vai spērtu šo milzīgo soli prom no šī panteistiskā pasaules ieskata. Šī striktā nošķiršana arī ir lielā mērā novedusi pie tām problēmām, ar kurām mūsdienu pasaules saskarās ļoti, ļoti intensīvā veidā, proti daba tiek uztverts tikai kā resurs, daba zaudē savu dzīvīgumu, savu burvīgumu, mēs sakam pavisam ikdienišķi, sadzīviski vienmēr, mēs sakam dabas resursi, mēs sakam derīgie izrakteņi, it kā būtu arī kādi nederīgie. Un tad vienmēr tas jautājums ir, kam šis resurs ir, kam šie izrakteņi ir derīgi. Un, protams, ka skaidrs, ka raugoties no teiksim, mūsdienu perspektīvas, tas ir mūsu interesēm derīgie, tas ir mūsu mērķiem resursi. Taču 20. Gadsimtā ir bijuši arī daudzi samērā veiksmīgi mēģinājumi šo robežu padarīt mazāk striktu un savā nozīmē nevis kaut kā izlīdzināt atšķirības starp šo panteismu un monoteismu, bet drīzāk varbūt atrast kaut kādu platformu, kur šie abi ieskati veido kaut ko jaunu. Un viens no teologiem, kas ar to nodarbojās, bija varbūt arī dažiem jums zināmais, Teilhards de Chardins. Un viņš norādīja to, ka šī šķirtība, kur Dievs tiek atdalīts no radības, ir vienkārši, teiksim, rezultāts tam, ka mēs visu redzam šķirti, ka mēs visu redzam ar kādu striktu robežu, miesa un dvēsele, sieviete un vīrietis, kungs un kalps, gars un matērija, baltie melnie. Un šim duālajam vai, kā to bieži sauc, vainu-vainu iedalījumam, tad lūk pretī nostājās tā mistiskā pieredze, kas meklē vienotību starp šīm pretrunām absolūti objektīvajām. Un tā rodas viens jauns ieskats, ko tad Teilhards de Chardins mēģina savās grāmatās aprakstīt, kas tiek saukts par panenteismu. Nevis panteisms, bet gan panenteisms, ka nevis daba ir Dievs, bet Dievs ir visā. Dievs ir visā. Dievs ir nevis vienā pusē un radība ir otrā pusē, nevis radība ir dievišķa un visur kaut kur ir Dievs kaut kāda mazās daļiņās, bet Dievs ir visā. Dievs ir iekš. Nevis pasaule ir Dievs, bet pasaule ir Dievā un Dievs pasaulē. Dievs ir kas vairāk kā pasaule, pasaule ir savienota ar Dievu un Dievs ir savienots ar pasauli. Tā ir kā tāda gara un matērijas valvība, kas izpaužās tajos tik izcelajos Kristus vārdos, ka es esmu vīna koks un jūs tie zari, kad jūs esat manī un es jūsos. Un līdz ar to vienā brīdī tu piepeši apjaudi, ka Dievs un cilvēks, Dievs un radība vairs nav divi viens no otra radovām pretstati, bet kas starp viņiem ir kāda vienotība, ka viņi ir viens ar otru saistīti tādā nozīmē, ka viņi savstarpēji mājo viens otrā. Tas ir tas, ko runā Richards Rohrs, par šo neatdalāmo atrašanos viens otrā. Un tāpēc Teilhards de Chardins, nekās šķiet, ka viena no grāmatām viņam tā arī saucās, viņš runā par šo dievišķo vidi, kurā mēs dzīvojam, ka Dievs ir visur klātesošs un sajūtams kā līdzīga atmosfēra, kurā mēs esam iegremdēti. Viņš tāpat kā pasaule ietver mūs no visām pusēm. Un tāpēc, par to jau arī manas pieminētā pagājušo reizi Dorotejs Zēle, bet ļoti daudz citu teologu runā, kad šīs, kā teikt, trešās tūkstošgadas kristietības lielākā tēma ir gan radīšana, gan pestīšana.
Un šīs divas lielās tēmas vairs nav tā kā viena no otra atšķirtas, bet gan starp viņām ir ļoti liela saite, ka proti individuālā pestīšana nevar notikt, kamēr viss veselums nav dziedināts, kamēr viss veselums nav kļūst par Dievu valstību. Un par to ir daudz arī runājis, piemēram, tāds teologs kā Karls Rāners. Viņš, piemēram, ir sacījis tā, ka mūsu laikmet kristietība var būt tikai mistiska, un mūsu laikmet teoloģija var būt tikai, kā viņš teica, ekoteoloģija, vai ne, saistīta ar radību, ka cilvēku nevar skatīt atšķirt no visu pārējās radības un dabas. Tas man šķiet būtiski, tāpēc arī mums nav jābaidās šo mistisko pieredzi meklēt dabā, tādā nozīmē, ka, ja, protams, mēs atkal, kā to neret, kā tas notiek, ka mēs pretstatām, piemēram, pieredzi dievnamā vai pieredzi dievkalpojumā ar pieredzi dabā un sakam, man jau to visu nevajag, es varu aiziet jūras krastā, tad tik tālu, cik mēs to pretstatām, tur ir problēma. Bet tajā brīdī, kad mēs sakam, ka Dievs ir iekš visa, un viņš ir atrodams arī visā savā radībā, ne tikai tajā, ko mēs paši esam uzkonstruējuši vai izveidojuši kā arī piedošanu kā dievnam vai kā, bet viņš ir atrodams arī savā radībā tieši tādā pašā veidā. Tas bija viens. Tātad viena no šādām te vietām, mistiskās pieredzes vietām, ir daba. Otra mistiskās pieredzes telpa ir izsakām vārdā erotika. Kā saka rakstnieks Vilhelms Šveigels, tas, kas seksualitātē ir erotika, tas reliģijai ir mistika. Un vārds erotika, tad, kā to raksta Dorotē Zele, viņai šķiet vispiemērotākais vai izteikt šo dinamisko garīgo spēku, jo ja mēs lietojam vārdu mīlestība, tad tas vārds ir pārāk daudznozīmīgs. Viņš ir tāds, nu, kā vai pasaka, viņš ir pārāk, tur viss kaut ko katrs ir salicis un beigās mēs izvairs nezinām, par ko ir runa. Bet, ja mēs lietot vārdu seksuāls, tad tam ir ļoti kā tehniski nu, apzīmējums un nozīme. Un tāpēc Dorotē Zele runā lieto šo vārdu erotika. Vai atspogļot šo te mīlestības dinamisko pievelkošo, nezinu, pievilkšanas spēku. Un viens no tādiem ļoti kritiskiem jautājumiem attiecībā uz to, ka erotika varbūt mistiskās pieredzes telpa, saistās ar 19. Gadsimtā radušos un joprojām ļoti izplatīto ieskatu par to, ka dieva mīlestība un cilvēka mīlestība ir kaut kas fundamentāli atšķirīgs un ka tam ir atšķirīgs raksturs un dažādi izcels. Un lielu pienesumu šim te atkal dualistiskajam ieskatam ir pielicis tāds zviedru teologs Andrēs Nīgrēns, kurš ir šo atšķirību starp Dievu un cilvēku mīlestību ir aprakstījis savā darbā Eros un Agāpe. Un nonāca pie sliedziena, ka šīs abas lietas, tātad agāpiskā mīlestība, Dievu mīlestība un erotiskā mīlestība, cilvēku mīlestība ir vienotrai pakārtotas. Un proti šī agāpiskā mīlestība ir saistīta ar Dievu pilnību, un tas ir kaut kas perfekts un tā, bet savukārt šī te erotiskā mīlestība ir radusies cilvēciskās dziņās un atspoguļot cilvēka nepilnību, ilgas pēc pilnības. Un saskaņā ar Andrēs Nīgrēnu kristietību izsaka šī agāpiskā mīlestība, kuru vienmēr apdrauda tātad cilvēka dziņas un šī te cilvēciskā mīlestība. Un šis te skatījums ir iegūst ļoti plašu popularitāti, es domāju, arī mums tā nav nepazīstama. Kaut gan šis te iedavījums un šī te striktā kaut kā tāda ļoti analītiskā šķirtība, mēģinājums atšķirt kaut ko, kas patiesībā nemaz nav tiek viegli atšķirams, kā Dorotē Zele raksta, tas ir ļoti tāds antimistisks skatījums. Proti deklarācija, ka seksualitātei un erotikai nav nekāda sakara ar Dieva mīlestību, ka Dievs cilvēkus mīl fundamentāli savādāk nekā cilvēks mīl cilvēku.
ka Dievam nav vajadzīga cilvēka pretmīlestība, ka viņš ir pašpietiekams. Un Dorotēja Zēle uzskata, ka, lūk, ka šis te iedalījums un šī te gradācija un šī te pakārtotība un hierarhija ir kaut kas tāds, ko mēs esam aicināti pārskatīt. Jo nevelti, piemēram, Avils Terēze ir sacījusi, ka mīlestība ir tikai viena, un es domāju, ka šī pieredze patiešām, protams, tas nenozīmē, ka mēs nevaram atrast cilvēciskas mīlestības izpausmēs dažādas nepilnības, bet es domāju, ka ir ļoti labi saredzēt, ka tās ir atkal kaut kādas telpas, kuras ir nevis atšķirtas viena no otras, bet drīzāk, kā tad šī dieva mīlestība var padarīt šo cilvēcisko mīlestību pilnīgu. Un tieši šī mistiskā pieredze, kas ir iespējama cilvēciskā mīlestībā, ir kaut kas tāds, caur ko mēs varam pamanīt šīs cilvēciskās mīlestības piederību pie dieva mīlestības. Un beigās, ko Dorotēja Zēle absolūti loģiski piebilst, vai ne, ka ja tas tā nebūtu, tad diez vai Bībelē mēs atrastu dziesmu, kur par attiecībām starp izradzēto tautu un dievu tiek runāt šajā erotiskajā valodā neapšaubām. Nākamā vēl kāda šīs mistiskās pieredzes telpa ir ciešanas, cilvēka ciešanas. Un viena no vispilgtākajām Bībeles grāmatām par šo tēmu, Ījab grāmata, runā par to, ka tiksim, viss šīs grāmatas varbūt galvenā doma ir, ka tiek apšaubīts ticības tāds ļoti, ļoti tāds piezemētais darījumu, kā Dorotēja Zēle izsakās, darījumu raksturs, kur tiksim, ja mums kaut kas notiek labi, tad Dievs mūs svētī, un ja mēs gribam, lai Dievs mūs svētī, tad mums ir jārīkojās noteiktā veidā. Un tam ir kaut kāda tāda cēloņa seka sakarība, un beigās mūsu attiecības ar Dievu drīzāk tāds darījums, un līdz ar to mums ir jādomā, kādā veidā mēs varam Dievu ietekmēt, vai kaut kādā veidā ar savu uzvedību vai rīcību, vai mums klātos labi. Un tas, kā Dorotēja Zēle norāda, vai ne, ka tas lielais jautājums ir, vai ticība ir kaut kas, kas, piemēram, automašīna brauc, tāpēc, ka mēs viņu vadām. Un mēs neesam, mums nav pieredzes ar automašīnām, kas braukājas tāpat vien. Vai, piemēram, vai salīdzināsim tāpēc bērnībā. Es, kad no rīta piecēlos, brīvlaikā es vienkārši uzkāpu uz riteņu un kaut kur braucu. Vai ne? Man nebija bieži vien nekāda mērķa vai novūka. Es vienkārši braukājos ar riteni apkārt. Vai ne? Un tad, kad mēs kļūstam pieauguši, tad mums arvien retāk paliek tāda brīža, ka mēs vienkārši tā braukājamies kaut kur apkārt. Mums ir konkrēts mērķis, mums konkrēts uzdevums. Un tāpēc arī, nu, teiksim, cilvēku radīta automašīna tiek radīta, lai ar viņu varētu nokļūt noteiktā mērķi, un tāpēc mēs arī viņu lietojam. Savukārt, piemēram, roza zied nevis tāpēc, lai viņu kāds nopirktu, bet viņa zied ziedēšanas pēc. Tas, ka viņu beigās kāds nogriež un pārdod un kāds cits nopērk, tas nav tiešā veidā saistīts ar rozes ziedēšanu, jo rozes zied neatkarīgi no tā, kas ar viņu notiks pēc tam. Viņa arī tikpat koši zied arī tad, ja viņu neviens nenogriež un viņa novīst un tamlīdzīgi. Runa ir par to, vai ticība var būt kā tāda roze, kas zied ziedēšanas pēc, vai ticība var būt kaut kas tāds, kas nerodas tāpēc, ka mēs baidāmies no soda, vai tāpēc, ka mēs ceram uz atalgojumu. Un Ījabs izdzīvo ciešanās šo izmaiņu no darījuma ticības uz šo rozes ticību. Un ir svarīgi redzēt, ka ciešanas kā tāda mistiskās pieredzes telpa ir iespējama tāpēc, ka Dievs pats neizvairās no ciešanām Jēzū. Un tāpēc ciešanas ir nevis kaut kas no kaut kā būt, no kaut kā, no tas no kaut kā būtu jātiek pēc iespējas ātrāk prom, bet arī ciešanas ir Dieva darbības vide. Ciešanas ir Dieva darbības vide,
ceļš un vaigs, kurā var izveidoties kaut kas auglīgs un jēgpilns. Un tieši tāpēc no kristīgā skatījuma ciešanām tiek dots nevis attaisnojums vai izskaidrojums, bet viņas tiek saredzētas kā telpas, kurā ir iespējama cilvēku un Dievu sastapšanās, jo Dievs pats atrodas šajā telpā. Un vēl viena mistiskās pieredzes telpa ir kopība. Kolektīvās mistiskās pieredzes tās gan izraisa parasti zinām piesardzību, jo mēs viņus labi pazīstam no padomu vaiga demonstrācijām vai nonākšana zināmā ekstāzē kaut kādu tur kopīgu pasākumu laikā un tamlīdzīgi. Bet mums ir jāatcerās, ka atkal tas, ka mistiskā pieredze, kaut kā tāda šausmīga individuāla pieredze, ka mēs tagad kaut kā milzīgi tagad sajūtamies, tas ir rezultāts atkal tikai pēdējos gadsimtos kļuvusi populārai idejai par to, ka garīgais ir kaut kas individuāls, ka reliģiskais ir kaut kas privāts. Bet mistiskā domāšana nekad nav nostājusies pret šo sadraudzību un kopību kā telpu, kurā mēs varam to pieredzēt, un tāpēc tāds kopīgs mistiskās pieredzes, kaut vai tā, ko mēs piedzīvojam, ka mēs esam kopā, ka mums ir kaut kāda kopīga meditācija vai kaut kāds kopīgs svētceļojums vai kaut kāda kopīga aktivitāte, tieši šis kopīgais bieži vien ir tas, kas izraisa šo te norisi kā mistiskas pieredzes vietu. Un visbeidzot, par ko runā Dorotē Zēle, un kas viņai varbūt ir jau tīri personisks, kaut kas tāds ļoti, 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 kas viņu ļoti skar, ir prieks. Mistiskās pieredzes telpa ir prieks. Atceramies, ka pagājušajā reizi mēs runājām, ka viena no šādas mistiskās pieredzes iezīmēm ir šī nepamatotā prieks sajūta. Un tāpēc arī tas, kas mums rada prieku, smiekvi, dziedāšana, dejošana, arī varbūt kaut kas, kā cilvēks izdzīvo šo kontemplatīvo dzīvi. Protams, arī tas ir kaut kas ļoti neierasts, vai ne? Piemēram, tur dejot baznīcā varētu būt ļoti sarežģīti, kādiem cilvēkiem to pieņemt un saprast. Piemēram, katoļu baznīcā līdz pat 94. Gadam bija aizliegts baznīcā dejot, vai ne? Tas to nekādā ziņā nedrīkstē darīt. Taču jāsaka, ka tieši varbūt pēdējo 20 gadu laikā mēs redzam, ka arī dažās ķermeniskas prakses, ar ķermeni saistītas karīgas prakses, atroda arī savu vietu baznīcā. Un tas ir kaut kas, ko mēs jau redzam no vecās derības, ka tā ir viena norma. Nu tāda šīs te telpas, Bet tagad mums vairs nav daudz palicis, jo man norādīja, ka es nevaru vairs tik ilgi runāt, jo tāpēc, ka visam jābeidzās ir mazliet ātrāk, nevis tikai pusdeviņos. Tagad es mēģināšu atvekušajā laikā, varbūt kādās 15 minūtēs, dažus uzsvarus par šo tēmu, kā mistiskā pieredze var būt redzama. Un kas man šķiet arī priekš manis tāds atklājums, ka mistiskā pieredze, tas kādā veidā tā ietekmē mūsu rīcību, viņa ir kā tāds vakmus papīrs vai pateiktu, vai šī rīcība, viņas motivācija ir mana mistiskā pieredze vai mana izjūta par šīs pasaules vienotību vai izjūta par Dievu vai par to. Vai tas, ko es daru, balstās tajā, ka es mīlu to, ko Dievs mīlu, vai tas, ko es daru, balstās tajā, kas ir mans ambīcijas vai mans egoisms vai mana vēlēšanās vienkārši izsisties kaut kur priekšā vai kā citādi. Un, manuprāt, mistiskā pieredze ir tieši tas, kas piedod lietām to īsto mērogu un īsto jēgu. Un savā grāmatā Dorotē Zēle sāk ar to par šo tēmu runājot, ka viņa apraksta mūsdienas laikmetu kā tādu, kurā valda šīs divas pamat tendences – globalizācija un individualizācija. Un viņa saka tā, ka tas neparastais ir, ka šī te mūsdienu rietumu pasaule ir kā tāda, kā viņi saka, nu, protams, jāliek pēdiņās, ir kā tāda impērija, kurā valda pilnīgi kontroli par laiku, telpu, visu radīto pasauli, kurā eksistē tehnoloģijas, kas prasa producēt arvien vairāk un vairāk. Un šī, kā viņa saka, uz sasniegumiem balstītā programma ir efektīvāka,
un ietekmīgāka nekā visas līdz šim pazīstamās impērijas. Un cilvēki šajā impērijā ir atsvešināti no tā, kas tiem patiešām būtu jābūt, un tajā pat laikā viņi ir pilnīgi atkarīgi no šīs impērijas. Un tas neparastais ir, ka viņam, par ko viņi runā, ka jo globālāk ir organizēta pasaule un šīs pasaules sistēmas, jo neieinteresētāk tā ir par rūpēm par pasauli, attiecībām ar dabu un radību, jo vairāk šai globalizētajai sistēmai ir vajadzīgi tādi indivīdi, kuriem nav nekādu attiecību. Kas ir patiešām galvēji fragmentēti un atomizēti, viņi ir orientēti tikai uz šefti un baudu, un kuriem ir pilnīgi vienalga gan par ūdeni, ko dzers viņu mazbērni, gan par gaisu, ko elpos viņu bērni, nemaz nerunājot par Dievu. Un Dorotē Zēle saka, ka šis laikmets, kas tiecās uz labklājību, šī domāšana, kas ir tāds kristāli tīrais, jāceraties, ka mēs runājam par Dievs 9,0, kas ir tas kristāli tīrais 5,0 līmenis, viņš reliģiozē, tas tāds mans vārds, ko es izdomāju, reliģiozē patēriņu, produktus, izbaudīšanu un izklaides. Un ja Marks kādreiz teica, ka reliģija ir opijas tautai, tad tas vairs nav par mūsu laikiem, tāpēc, ka reliģija vairs nav nekāds opijs, jo ir parādījušies daudz citu opijāti, simtreiz iedarbīgāki. Un tieši tāpēc, ka Marksa vārdiem reliģija kā opijas tautai vairs nav aktuāls, reliģija vairs nav opijas tautai, tāpēc, ka ir citi opijāti. Iespējams, ka tieši tāpēc reliģija šajā mūsu laikmetā var kļūt par galveno pretindi vai dzinēju spēku, jaunas paradigmas parādīšanai. Un tāpēc mūsu laikmetā Bībele vairs nav kaut kādi nesaprotami smieklīgi teksti, kādi mums varbūt viņi šķiet, ja mēs raugāmies uz viņiem tikai no veselā saprāta pozīcijā. Bet mēs ieraugam šajos tekstos kaut ko ļoti apgaismojošu. Un tas, ko šeit, es mēģināšu sevilgt to īsti kopā, bet tas, uz ko šeit norāda Dorotē Zēle, un kas ir ļoti, ļoti būtiski, mēs jau esam par to mazliet runājuši citā kontekstā, ka jaunajā derībā, kad mēs lasam par pirmdraudzi, par kristīgo baznīcu tās pašā sākotnējā formā, mēs redzam, ka viņi atrodas Romas impērijā. Un šo pakļautību impērijai, jaunā derība sauc par atrašanos nāves stāvoklī. Jo, protams, šī impērija bija tāda, ka, teiksim, ja tu viņai nepiederēji, ja tu viņu ar viņu strīdējies, ja tu viņu konfrontējies ar viņu, tad tev draudēja nāve. Un jaunā derība visu laiku apliecina, ka mēs zinām, ka esam no nāves iegājuši dzīvībā. Un savukārt, teiksim, šī šodienas nāves formas, kuras izraisa mūsu pakļautība mūsu laikmeta dominējošajam spēkam vai impērijai. Tā, protams, varbūt netik daudz ir fiziska nāve, bet viņi ir lielā mērā tāda iekšējās pasaules nāve vai garīgas nāves, kā piemēram atsvešinātība no citiem, no sava aicinājuma, no tā, kam tev ir jābūt, vai dzīves jēgas trūkums, vai sabrukums neveiksmēs, vai izdegšana, vai stress, vai atkarības. Nu, tas viss, par ko tagad biezā slānī raksta jebkurš žurnāls, izpaužot šīs parādības kā lielas problēmas, kur ietvarā mēs dzīvojam. Un tieši jaunā derībā mēs redzam, kā pirmdraudze dažādā veidā pretojas šai savai impērijai, bet mācoties no šīs pretošanās, mēs varam kaut ko iemācīties priekš mūsdienas. Un tas ir tas, ko mēs redzam, piemēram, nu kā tad cilvēki šajā laikmetā pretojās šai visu iekļaujošai, dominējošai impērijai. Nu, cilvēki, piemēram, maina profesijas. Viņi izvēlās mazāk apmaksāts darbs. Piemēram, ziniet, par ko es šodien milzīgi biju pārsteigts, piemēram, kad mums uz vecāku māju atnāk brīvprātīgie, mēs viņiem sakām, nu kāpēc jūs te esat? Un viņi saka, saprotiet, viņi saka, daudz cilvēku saka, viņi saka, mums ir ļoti daudz brīvu laika. Es domāju, kas tie pa cilvēkiem, kā viņiem var būt brīva laika? Jā, cilvēkiem ir brīvs laiks, un tas man vienkārš kaut ko pasaka par to, ka cilvēkos notiek kaut kāda tāda
ka viņi saka, mums ir pietiekoši naudas, ne tāpēc, ka viņas būtu ļoti daudz, bet viņas ir pietiekoši. Mums ir pietiekoši laika pavadam darbā, mums ir parādījies brīvs laiks, mēs gribam kaut ko labu darīt. Un tas ir, tā ir viena pretošanās foruma. Tā ir pretošanās foruma, kad es izvēlos nevis tikai sevi nokausējošu darbu, nevis darbu, kur es daru tāpēc vai pelnīt, bet kas man ir sirdī tuvāks. Vai, piemēram, cilvēki atsakās no karjeras ģimenes dēļ, vai cilvēki pievērš vairāk uzmanības attiecībām, vai cilvēki dodās svētceļojumos, viņi pāriet dzīvot kaut kur tuvāk dabai. Beigu beigās cilvēki nāk trešdienas vakaros vai pirmdienas vakaros un meditē, vai nodarbojās ar jogu un apzinātības praksēm. Un tie visi ir individuāli vai kopīgi šie pretošanās veidi, un viņi visi ir saistīti ar mistisko pieredzi. Taču, protams, nepietiekam, jo, ja mēs izvēlamies tādus pretošanās veidus, kas attiecās tikai uz mums, tad mums ir jādomā, bet vai tas maina visu sabiedrību, vai tas ietekmē visu kopienu. Piemēram, viens no tādiem pretošanās veidiem man ir iznācis sakot līdz mazliet vairāk, varbūt, protams, ir daudz un neskaitā, bet piedodiet, bet tas, ko, piemēram, dara bērnu slimnīcas fonds, bērnu slimnīcā, ir arī viens no mistiskās pretošanas veidiem. Jo vienā medicīnas impērijā, kuras darbība ir vērsta uz cilvēku ķermeni, uz autonomu no visa pārējā atšķirta cilvēku ķermeņa ārstēšanu, lai atdod šim ķermenim spēju labi justies, tur piepeši parādās viena nevalstiska organizācija un saka, mēs nepievērsīsim uzmanību tik daudz šim ķermenim, to jau excellent dara šīta medicīnas impērija, mēs pievērsīsimies attiecībām. Mēs pievērsīsimies attiecībām ārstu attiecībā ar pacientiem, vecāku attiecībām ar bērniem. Mēs rūpēsimies par vecākiem, mēs uztaisīsim skaistu biblioteku, mēs uzcelsim vecāku māju, mēs pa ceļam parūpēsimies arī pa labākām medicīniskām aparatūrām, mēs radīsim skaistu vidi. Un tas viss, Dorotejas Zels, teiksim, ja mēs skatāmies caur viņas skatījumu, tas viss ir viena no pretošanas formām šajā 5.0 impēriskajā dominējošā vidē, kas sāk šo vidi mainīt, un tas ir acīm redzams, un uzrādīt arī tās trūkums. Tā ir pretošanās forma, kas nevis nostājās tad arogant kritizējošā, agresīvu vaimanājošā pozīcijā, bet viņi rīkojās vietišķi, racionāli, konstruktīvi un patiesībā atver durvis kaut kādai pilnīgi jaunam iepriekšējo, pilnīgi iekļaujošam, bet kaut ko pilnīgi jaunu radošam medicīnas veidam, kas nozīmē ne tikai labākas tehnoloģijas, kā mēs varam vēl labāk to ķermeni labot, bet arī to, kā mēs varam skatīties uz cilvēku viengabalainu, kā mēs varam pievērst uzmanību viņam visam. Šis vienotības elements atkal šeit parādās. Un, protams, ka tādas grupas vai institūcijas vai organizācijas ir ļoti daudz un dažādas, un tieši par tādām jau runā jaunā derība, kad viņi runā par draudz. Jo šīs draudzes ir kopības, kas ir nevis kaut kādas institūcijas vai organizācijas, bet gan šīs kopības, kas meklē veidus, kā mēs varam ne tikai konfrontēties ar pastāvošo sistēmu, bet kā mēs varam viņu mainīt, viņai palīdzēt augt, viņai palīdzēt veidoties. Un tāpēc šādas grupas, šādas draudzes, šādi nevalstiski veidojumi, pie kuriem var pieskaitīt arī Kristīgo baznīcu, kur vien tā ir tāda nevalstiska un dzīva, tā mums atklāja, ka patiešām tā ir tāda kopīgas pretošanās formas, kas ir saistīts ar tavu iekšējo pieredzi, ar izjūtu, kā vietām būtu jābūt. Nu, piemēram, tā pati pirmaznīca viņa noraidīja, viņa teica, pirmdraudzē, teica, mēs nedrīkstam apmeklēt teātrus, mēs nedrīkstam apmeklēt publiskās pirts vai cirka izrādes, jo tas bija tas veids, kādā veidā, kas bija visiem jāapmeklē tajā impērijā. Vai, piemēram, visādas pasākumas, kur slavināja militārismu, kur slavināja vardarbību vai kur sveitīja ieroķis, pirmdraudz turēja par velna darbiem. Viņi noraidīja visu to, ko šī impērija cilvēkiem piedāvāja, lai novērst viņus no īstajām problēmām. Bet šis nē, iepretī dominējošai kultūrai, man liekas, šajā nē
ko mēs redzam pirmraudzē, arī slēpjas visas baznīcas jēgas atslēga. Jo tikai tad, kad tu vari vienlaicīgi sakot nē dominējošai kultūrai, bagātināt viņu ar to, kas ir tas pozitīvais jā, baznīca un reliģija kļūs par šo pārmaiņu dzinējspēku. Tieši mīlestībā uz to, kā būtu jābūt, nevis naidā pret to, kas ir. Veidojās šis mistiskās pieredzes ceļš. Un tas man šķiet ir ļoti, ļoti, ļoti būtisks, tas to apzināties. Jēkabs Bēme teica, ka Dievs ir nekas, kas grib visu. Un, un man šķiet, ka šis viņa sacītājs ir ļoti būtisks, jo ja Dievs ir nekas, kas grib visu, tad viņā ir kaut kāds bet iepretī visam. Un Bēme runāja par Dievu kā par kustību, kā par plūsmu, kā par to, kas aug. Un faktiski ir, ja mēs gribam šajā pārmaiņu procesā būt klātesoši, arī mēs kļūstam par daļu no šīs Dieva kustības un savienojamies ar citiem šajā kustībā. Un tad, protams, tas varbūt ar to es tā kā nosveikšu šo domu, ka, ka proti, tad, kad ja mēs gribam būt šajā plūsmā ar šo neko, šajā kustībā ar Dievu, kas ir nekas, bet grib visu, tad arī mums ir jādomā, nu, kas ir tie veidi, kā mēs kļūstam kaili, kas ir tie veidi, kā mēs kļūstam nekas. Un, un tie ir tie veidi, kur mēs redzam, ka bieži vien šīs pretošanās formas ir ļoti nevielas un mazas, un, un tās iniciatīvas ir niecīgas, bet, bet vai visu šos, teiksim, šīs formas ņemt nopietni, mums ir vienmēr jāapzinās, ka viņos, viņu pamatos, viņu fundamentā iet cauri šis mistiskais bet. Šis mistiskais, mistiskā šī pieredze par to, kā būtu jābūt. Un ja cilvēkos ir šī izjūta par to, kā būtu jābūt, un ja tas ir tas veids, ka cilvēks vai cilvēka grupa mīl to, ko mīl Dievs, tad mēs varam pieredzēt, ka tas ir kaut kāds iesākums kaut kam, kas beigās ir neiznīcināms un, un nenokaujams. Un tāpēc arī mistika nav pretstats rīcībai, tā nav pretstats pārmaiņām, mistika nav bēgšana no šīs pasaules vai intravertu koncentrēšanās tikai uz savas dvēseles apsijūtu un pestīšanu. Mistika ir tā, kur mums atklāja, ka tā nevar pastāvēt bez šīs aktīvās rīcības, tā ir nevis tikai lūkšana, bet arī strādāšana, kā jau to arī kristīgie mistiķi apliecināja. Un pašās beigās viena lieta, kas man jau ienāca prātā pēc tam, ka es te biju visu tā kā uzrakstījis un tā, es iedomājos pie interesantu lietu, ka ja ir tā, ka mistiskā pieredze izpaužās darbībā un mēs šo darbību varam pamanīt tajā, ka cilvēki mīl to, ko mīl Dievs, ka cilvēki rīkojās saskaņā ar to, ko mīl Kristus, un ka šīs pretošanās formas kaut kādam savam laikmetam vai sava laikmeta domāšanai vai kaut kādiem absolūti visiem pieņemamiem uzstādījumiem, tad tas nozīmē to, ka atceraties bija tā ideja, ka, ko Dorotejs Zele teica, ka tātad katra reliģija baznīca sastāv no šiem trim aspektiem. Institucionāla aspekta, analītiskā, intelektuāla aspekta un šī mistiskā aspekta. Un ja mums ir absolūti skaidrs, ka viens cilvēks, kurš piedalās institūcijā, kurš ir institūcijā, baznīcas institūcijā iesvētīts un kristīts, kuru mēs varam identificēt draudzes kartotēkā un atrast viņu personas kodu, mēs sakam, šis ir viens ticīgs cilvēks, jo viņš pieder šai institūcijai, viņš pieder šai struktūrai, un tas ir viens veids, kā mēs varam sacīt, un tas ir viens veids, kas ir viens kritērijs. Tad nākamais kritērijs varētu būt tāds, ka mēs sakam, šis cilvēks runā par Dievu. Viņš ir teologs, viņš raksta par Dievu, viņš runā par garīgām tēmām. Varbūt viņš šajā brīdī nepiedara nevienai institūcijai, bet mēs varam viņu dzirdot, viņu lasot, mēs saprotam, šim cilvēkam ir, viņš atrodās šajā kristīgajā garīgumā, un kādreiz, vai ne tā ir, ka, piemēram,
tu kādreiz satiecies ar cilvēku un tu saproti, jā, ka tev pretī stāv viens cilvēks, kuram ir garīga pieredze, un tad tu konstatē, ka viņš nav iesvētīts. Nu, arī tā tas var gadīties, un tā tas ir pilnīgi normāli. Bet vai nevarētu būt tā, ka tā nākamā zīme, un varbūt viņa ir visaptverošākā zīme, ka ja mēs redzam, ka kāda cilvēka vai kādas grupas vai kādas organizācijas vai kādas kopienas, ka viņi rīkojās tā, kā rīkojas Dievs, kur viņi rīkojās no tā, ko mīl Dievs, arī šeit piepieši mēs apjaušam, ka te ir kāda zīme, kas apliecina šo cilvēku piederību kristietībai, šo cilvēku piederību garīgumam kristīgajam. Un tās tagad tāds trīs durvis, kas, protams, visideālākā gadījumā ir viss kopā, bet var arī tā nebūt. Var arī tas būt tā, ka mēs varbūt visvairāk redzam kaut kādu vienu aspektu. Un tas man šķita tāds ļoti, tāds arī priekš manis svarīgs atklājums, kas atkal pazemina šo te žogu vai slieksni starp to, ka mēs sakām, nu, mēs šeit piederam, teiksim, vienai kopienai, un tad, nu, tie tur tādi, cilvēki, kas tā kā nepiedara, vai ne, bet šeit mēs redzam, ka nav viss tik viennozīmīgi, nav viss tik vienkārši, un ir dažādi šie kristīguma aspekti, kurus mēs varam redzēt arī pie cilvēkiem, kas, vai pie grupām, kas nebūtu sev nepozicionē kā piedarošas vai saistītas pat ar baznīcu. Un šī mistiskā pieredze ir tāda, varbūt visuniversālākā, beigās, kas arī grib ietvert visus cilvēkus šajā Dieva valstībā. Tik daudz. Tagad es lieku punktu par Martinu Luther Kingu un nestāstīšu un vēl par dažām lietām, lai tās paliek citām reizēm. Bet ķersimies tagad pie meditācijas.